Un arī šorīt lielā daļā valsts pa nakti ir piesnieguši vēl 5 līdz 7 centimetri, līdz ar to braukšanas apstākļi no rīta Latvijā ir sarežģīti. Autovadītājiem noteikti jāievēro droša distance no citām automašīnām un jāierēķina arī papildu laiku ceļā, kā arī lai notīrītu automašīnas. Un šorīt no rīta gaisa temperatūra valstīs svārstās no plus 3 grādiem jūras piekrastē līdz minus 5, minus 6 grādiem valsts austrumos. Pūš lēns līdz mērens dienvidu puses vējš, līdz ar to atsevišķos rajonos ir izveidojusies migla un daudz vietā arī vēl joprojām turpinās snikšana un vēl spēkā arī dzeltenais brīdinājums par sniegu. Dienas laikā arī pa laikam sagaidīsim nokrišņus galvenokārt sniegu un slapju sniegu. Tas būs gaidāms lielā daļā valsts. Valsts rietumos gan vairāk iespējams arī lietus. Un diena šodien arī būs nomākusies, pelēcīga, dūmakaina, tai skaitā arī galvaspilsētā, jo projām saglabāsies arī lēns dienvidu puses vējš, un gaisa temperatūra šodien dienā būs no 0 līdz plus 3 grādiem, bet neliels sals vēl pieturēsies valsts austrumos.